Visus atlikušos 46 miljonus eiro Eiropas finansējumu ieguldīt Stradiņa slimnīcas jaunā korpusa būvniecībā šogad iespējams nebūs, atzīst slimnīcas vadītājs. Slimnīcas ieskatā pie vainas darba tempas. Mums ir noslēgts līgums ar būvnieku, kurš mums apņēmies uzbūvēt ēku kvalitatīvi noteiktā termiņā. Ēka bija jābūt uzbūvēta šī gada maijā jau pabeigta. Bet, protams, mēs vienojamies jau par līguma pagarinājumu. Šobrīd izstāstums viņš vēlreiz būs jāpagarin, jo nav, pēc visiem šiem satricinājumiem, nav izdevies būvniekam atgūt no šo būvniecības apjomu. Kavēšanos pamanījis arī jaunais veselības ministrs Hosams Abumerī. Sagadīšanās vai ne, bet tikai pāris dienas pēc viņa vizītes būvlaukumā un atklātas neapmierinātības izteikšanas, veselības ministrija atstādinājusi visus trīs slimnīcas padomes locekļus. Plašākām atbildēm par pieņemto lēmumu ministrijai gan šodien laiks neatradās. Līdzinējo padomes locekļu Renalda Jurkevičus, Jura Lapšes un Rēņa Cepļa vietā darbu sākusi pagaidu padome. To vadīs Austrumu klīniskās universitātes valdes priekšsēdētājs Normunds Staņēvičs, amatieņems arī Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas valdes locekļa Liluta Riekstiņa un Stradiņa slimnīcas sirds ķirurģijas nodaļas vadītājs Pēteris Stradiņš, kurš apstiprina, ka jaunā korpusa pabeigšana būs viena no jaunās padomes prioritātēm. A2 korpusa pabeigšana laikā. Tas no vienas puses ir šo te Eiropas finanses līdzekļu apguve, ja, kas ir svarīgi, bet otra lieta ir, protams, nodrošināt slimnīcas kā ārstniecības iestādes šo te medicīnisko darbu nepārtrauktību. Ja pati slimnīcas vadība projekta kavēšanos saista ar būvnieka problēmām, darbu veicējiem ir cits viedoklis. Būvniecības tempus kavē gan nepilnības projektā, gan apgrūtinātā finanšu plūsma objektā. Tādēļ šobrīd darbi notiek tādā apjomā, cik šajos apstākļos tas ir iespējams. Lai šis process noritētu sekmīgi, ir nepieciešama visu būvniecības dalībnieku proaktīva iesaiste, kas būtu vērsta uz rezultātu, nevis procesu. Par Eiropas Savienības fondu līdzekļiem Latvija atbildīgā centrālā finanšu līguma aģentūra kategoriski uz Eiropas līdzekļu pazaudēšanu neraugās. Pēc viņiem pieejamās informācijas projektu paredzēts sadalīt posmos, proti šogad nepabeigtos būvdarbus varēs pabeigt nākamajā gadā, izmantojot nākamā plānošanas perioda Eiropas fondu naudu. Sākotnējās būvniecības izmaksas tika rēķināts 88 miljonu eiro apmērā, tomēr kopš līguma slēgšanas izmaksas ievērojami kāpušas. Krišs Kairis, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.